Šogad cietumā mirušā Kremļa opozicionāra Aleksēja Navaļnī komanda pirms divām nedēļām nāca klajā ar negaidītu atklājumu. Uzbrukumu ar āmuru Navaļnīja līdzgaitniekam Leonīdam Volkovam šī gada martā Viļņā organizējuši nevis Krievijas spēcdienesti, kā varēja sākumā padomāt, bet cita Kremļa opozīcijas pārstāvja Mihaila Hodorkovska tuvs sabiedrotais, Izraēlā dzīvojošais miljardieris Leonīds Ņevzļins. Filmas veidotāja rīcībā nonāca telefonu saraksts. Tajā apspriesta gan uzbrukuma rīkošana, gan citu personu nomelnošana, gan iespējama amatpersonu uzpirkšana. Ir Leonīds Ņevzļins. Viņš pasūtīja uzbrukumu Volkovam un nolaupīšanu. Un ir organizators, kuram to uzticēja. Cilvēks Rīgā, kā viņu sauc Matus. Viņu patiesībā sauc Anatolijs Bļinovs. Viņš arī atrada izpildītāju šos sportiskos gopņikus no Polijas, kas sita Volkovu ar āmuru. Bet ar rezultātu Ņevzļins nebija apmierināts un nesamaksāja apsolītos 250 tūkstošus dolāru. Liela daļa sarakstas attiecas uz Latviju, bet filmā netika pilnībā parādīta. De facto izdevās no Navaļnī komandas iegūt šos fragmentus. Tos pārbaudot secinājām, ka saraksti ir autentiski. Par to liecina vairākas detaļas, kuras šķetināsim raidījumā. No sarakstas izriet, ka Ņevzļina iegribu praktiskais izpildītājs bija Krievijas pilsonis Anatolijs Bļinovs. Polijas varas iestādes Bļinovu aizturēja uzreiz pēc filmas iznākšanas. Pat laban izmeklēšanā ir 8 aizdomās turamie, no kuriem 4 piemērota īslaicīga aizturēšana. Aizdomās turamo vidū ir 6 poļi, 1 baltkrievs un 1 krievs. Izmeklēšana ir daudz pavidienu, un cita starpā ir par uzbrukumiem Krievijas opozicionāriem, kas saistīti ar Navaļnī dibināto korupcijas apkarošanas fondu. Mums zināms, ka Anatolijs Bļinovs pārvietojies pa Eiropu, izmantojot viltotu Latvijas pasi. Pirms gada septembrī Bļinovs sūtīja visdrīzāk Ņevzļinam foto no lidmašīnas salona, sekmīgi atlidojis no Madrides uz Varšavu. Dokuments izgāja visas pārbaudes, rakstīja Bļinovs. Agrākā sarakstē Bļinovs mācīja Ņevzļinu, ka neīstas pases izgatavošanai vajadzīgas 6-8 fotogrāfijas dažādās drēbēs, tuvāk tālāk, pats sūtīja ieskatam paraugus. Minēja, ka pases var būt vienreizējis uz mēnesi vai nomā. Vai ievad datus viņi paši izvēlas vai var piedāvāt? Viņi piemeklē reālu cilvēku pēc auguma un vecuma. Uzmanīgi aplūkojot Bļinova sūtīto bildi, var salasīt, ka viltotā Latvijas pase ir izdota 2017. Gadā uz nepilsoņa Sergeja Šturbas vārdu. De facto pārliecinājās, ka pases dati ir īsti, izņemot bildi, kurā Šturbas vietā redzams Bļinovs. Sergejs Šturba ir reāli eksistējoša persona, kas dzīvo Liepājā, tāpēc arī mēs esam atbraukuši uz Liepāju, lai viņu satiktu. Uz Šturbas vārda bijušas reģistrētas pāris firmas, vairākkārt tiesātas par zādzībām. Pirms 10 gadiem viņu noķēra zogam sieviešu cimdus, ziņoja Kurzemes vārds. Regulāri zadzis kafiju un šokolādi. Kādā no tiesas spriedumiem sasummēta Šturbas kriminālās sodāmības. Līdz 18. Gadam tādas bijis vairāk nekā 20. Vienu no saviem TikToka video Šturbu uzfilmējis atrodoties restotā policijas busiņā. Mums paveicās Šturbu sastapt viņa dzīvesvietā Karostā, lai pavaicātu, kā viņa pase varēja nonākt pie lietu kārtotāja Bļinova, kas tagad aizturēts par iespējamu uzbrukumu rīkošanu Navaļnī līdzgaitniekam Volkovo. Pie durvīm pienāk kāda sieviete. Viņa vispirms paziņo, ka Šturba nevēlas runāt. Caur logu nevaram parunāt? Par ruski, apšu par ruski tēļu. Magoji par ruski. Davajte kāpnu padaļīcē. Šturbas versija ir vienkārša. Viņam regulāri nozogot pases. Sin nacetam vas ukraļi pasporti ili kak daug? Da, da, da. Но это было Барселона. Это в Барселоне было. Ну а потом у вас ещё украли? Вот когда он ехал обратно. Потом, подожди, потом я был в Праге. Там я в посольство тоже дал, мне выставили в посольство, у меня украли документы, но у меня были вторые документы дома, и мне сестра перешла. Да. Пересла, это в Праге было. Но это было когда? Лет 5 назад. Потом, да у меня каждый год. Ну, ты честно скажу, ну, есть такое. Вот опять же новый парк. Šturba pirms pāris nedēļām iznācis no Liepājas cietuma, sēdējis par vecām veikalu zādzībām. Iznākot nokārtojas jaunu pasi, jo iepriekšējās vairs nebija. A viņi prodavali этот паспорт? Какой целью? Ну, не знаю. Может быть, хорошо заплатили. Я говорю, вам год находился. Мы поехали зарабатывать в Голландию, какое продавать паспорт? В тюрьме еще я писал заявление, что у меня был украден паспорт, так и так. А за границей воруют, и я честно скажу, может быть, тоже
Знаете, я, честно говоря, тоже расхлябанно относился к документам. Возможно, такое. Но сейчас я документы уже прячу отдельно, конкретно все. Mums zināms, ka par dokumentu, kura datus izmantoja Bļinovs, Šturba tikai šogad augustā, īspirms iznākšanas no cietuma, ziņojas kā par nozaudētu it kā pērn decembrī. Tas nozīmē, ka tikai nesen pase anulēta. Atbilstoši jūsu sniegtajai informācijai, Valsts policija veiks visus nepieciešamos pasākumus, lai izmeklētu iespējams notikušo dokumentu viltošanas faktu. Iekšlietu ministrijas augstākais ierindis pieļauj, ka būs jāsadarbojas ar Poliju, kur apcietināts Bļinovs. Nav šaubu, ka Valsts policijas izmeklētāji lems par vislabāko metodi, kādā veidā iegūt šo informāciju, vai klātienē apmeklējot, vai piemērojot kādu citu policijas sadarbības instrumentu un nostiprinātu šo informāciju pierādījumu formā. Navaļnija līdzgaitnieku filmā arī izskan norādes, ka Ņevziņš kopā ar līdzinātāju Bļinovu ar pretlikumīgu maksājumu palīdzību mēģinājuši vai ir panākuši kriminālu procesu ierosināšanu pret bijušo Navaļnija dibinātā pretkorupcijas fonda izpilddirektoru Vladimiro Šurkovu. Primāri es skatos tomēr šo no sākotnējās informācijas, ka ir iespēja par kaut kādu konkrētu summu pasūtīt kriminālu procesu. Tas, manuprāt, ir tas... Nu, fundamentāli svarīgākais no šāka, ar ko mums jātiek skaidrībā. Ja tas tāds fakts kaut kur varētu apstiprināties, tas ir kliedzoši, tur jābūt tas ir reakcija. Valsts policijas priekšnieks Armands Ruks ministram noliedz, ka šāda krimināla procesa sarunāšana būtu iespējama. Zināms, ka Latvijas izmeklētāji un prokurors tiešām iztaujājuši Ašurkovu Londonā, bet tas noticis jau agrāk sāktas lietas ietvaros. Policija un prokuratūra gan pagaidām no komentāriem par filmu atturas.